Spīdējot lietam un stipram vējam, Ļaudona aizvadīta nu jau par tradīciju kļuvusi jauniešu diena, kas šogad kopā pulcējusi te 70 dalībnieks un brīvprātīgā darba veicējs no visa Madonas novada. Tās vērtības, ko iegūst šeit, īstenībā visas nevarētu nosaukt, bet, nu, protams, tie ir jauni draugi, svaigs gaiss, aktivitātes, nezinu, viss kopumā, tā kā... Ļoti labi ir. Mans iegums noteikti ir tas, kad es redzu prieku bērnu sejās, kad es viņiem zīmēju henna zīmējumus. Es to daru jau trešo gadu šajā jauniešu dienā Ļaudonā tieši. Esmu to darījusi arī Madonā. Es noteikti iegūstu tā kā jaunus draugus. Visu laiku redzu jaunas sejas. Tā noteikti arī ir darba pieredze. Tu iemācies strādāt ar cilvēkiem. Vienkārši tas man sagādā prieku. Es esmu otro reizi. Pagājuši bija ļoti karsta, tāpēc esmu tiešām priecīgi, ka šogad laiks ir nedaudz labāks. Protams, negribas lai pārāk augsts, bet nu, tagad ir labāk nekā pagājuši. Es nezinu, kāpēc. Man tā liekas, šogad ir jautrāk. Mērķis bija sapulcināt kopā visus pagasta jauniešus. Arī no attālākajiem novadiem, kā no Sāvienas kalnājiem, Beļavas, lai kopā pavadītu foršu dienu. Katrs izvēlas, kas viņam piemērotāka. Mums ir velofoto orientēšanās, mums ir 3D radošās darbnīcas, kas tāds jaunums ir mūsu jauniešiem. Mums ir komandu sacensības, gan volejbolā, ko spēlējam ar dvieļiem, basketbolā, ko spēlējam ar zeķiem rokās, visādas netradicionālas izdarības. Būtiski, ka viens no svarīgākajiem jauniešu iegūmiem pasākumā ir brīvprātīgā darba pieredze, kas Ļaudonas pagastā attīstās arvien vairāk. Par ļaudoniešiem man ir liels prieks, jo jaunieši ir aktīvi un šeit kopš es strādāju pusotru gadu. Mēs ar jauniešiem esam daudz komunicējuši, daudz laika pavadījuši un viņi ir sapratuši, ka jo ātrāk viņi sāks iesaistīties aktivitātēs organizatoriskos pasākumos, jo viņiem arī nākotnē būs vieglāk adaptēties jau lielajā pasaulē starp pieaugušajiem. Un jo īpaši man prieks ir par brīvprātīgo kustību, ko mēs esam uzsākuši un ļoti daudzi piesakās un arvien vairāk iesaistās un pēc tam paši atzīst, ka noorganizēts pasākums. Kurā ir paši piedalījušies, ir daudz interesantāks un, protams, tuvāks sirdī. Tā kā Ļaudonā jauniešu maleši, man liels prieks. Kā atzīst Artūrs Portnovs, ne tikai lielos pasākumos, bet arī ikdienā jaunieši jāmudina iesaistīties pagasta dzīvē. Tādējādi gan pilnveidojoties viņiem pašiem, gan uz aktīvu dzīvesveidu pamudinot arī apkārtējos. Nākotnē kopumā ir arvien vairāk iesaistīt jauniešus, jo tieši lai uz jauniešiem turās tās aktivitātes, darbi, projekti dažādi. Tagad jaunieši paši ir uzrakstījuši projektu un krāsos mūsu pieturu, kura tāda, nu neteiksim, pussabrukusi, bet drīz tāda būs. Tā kā es domāju, ka jaunieši tā ir, kā man ļoti patīk teikt, Ļaudonas asinis. Tā ir tāda dzīvība, kas šeit staigā, sporto, piedalās pasākumos, braukā ar velosipēdiem un līdz ar to es domāju, ka arī pārējie cilvēki pavelkās un jūt tādu lielāku dzīvību. Jāpiebilst, ka šī bija jau trešā jauniešu diena Ļaudonā un atskatoties uz gūtajām emocijām, organizatori ir apņēmības pilni turpināt iesāktās aktivitātes, lai novada jauniešus pulcētu kopā atkal nākamgad. Ramons Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.